Skanstas teritorijas attīstīšana jau no sākta gala pavadījušas aizdomas par to, cik daudz tai visā ir rūpes par pilsētu un cik daudz pār privātajiem attīstītājiem. Pēc tam, kad neizdevās tā dēvētā kapu tramvaja projekts, kas vestu cilvēkus uz šo apkaimi, Rīga nolēma ieguldīt savus un Eiropas fondu līdzekļus Skanstas teritorijas labiekārtošanā. Man skatījumā ir absolūti skaidrs, ka jaunais parks ir labāk nekā vecī kaut kādi dārziņi, vai ne? Parks rīdziniekiem bija jāierauga jau šovasar, taču apkaime aizvien ir norobežota un aiz sētas nekas nenotiek. Būvdarbi uzsākās 2020. Gadā, taču jau pērn rudenī atklājās, ka jaunbūvējamās Rīgas ielas un izbūvētais apakšzemes komunikāciju tīkls sāk sēsties. Uzņēmējiem bija kaut kādas aizdomas radušās. Veic atkārtotas mērījumus un konstatēja, ka šīs te akses ir nosēdušās. Un sākām regulārus mērījumus jau, protams, veikt. Un arī bija secinājums, ka šis te sēšanās process turpinās pa centimetru, diviem, pieciem, kā un kurā zonā. Un šis process iet uz priekšu. Jau pērn rudenī darbus apturēja, plānotā parka stūrī sastutēti jau piegādātie dišstādi, nezālēs ieauguši bērnu laukumiņi un skateparks. Par to, kas īsti notiek ar jau izbūvēto ceļu daļu un kas ar to varētu notikt, pasūtīja īpašo ekspertīzi. Tajā secināja, ka atsevišķās vietās uzbūvētais varētu turpināt grimt pat metra dziļumā. Pilsēta aptuveni pusgadu domāja, ko ar to iesākt. Ieguldīt uzreiz vēl vairākus miljonus cerībā, ka tas palīdzēs, būtu dārgi un riskanti. Beigu beigās nolēmts projektu sadalīt divās kārtās tajā, ko var pabeigt līdz nākamā gada otrajai pusei, un pārējā, kuru atstāja dabīgai konsolidācijai. Dabīgā konsolidācija tādiem vienkāršiem vārdiem ir, ka mēs tātad uzbaram papildus grunti, izveidojam šos te piebraucamos ceļus un ļaujam gruntī pašai dabīgi ar šo te dabisko svaru nosēsties. Un šis te process varētu ilgt aptuveni līdz 5 gadiem. Un tad pēc šiem te 5 gadiem tiek paralēšos te 5 gados tiek veikts monitorings, skatīts, cik ātri, kāda ir dinamika šai te gruntsēšanās procesam, un tad, ja šī te gruntsēšanās process ir pietiekami lēns, un viņš principā neietekmētu šo inženieru komunikāciju izbūvi, tad tajā brīdī mēs saprotam, ka mēs drīkstam attiecīgi sākt būvēt šīs inženieru komunikācijas. Līgums ar būvuzņēmēju atjaunots tikai pirms nedēļas, kad būvsezona jau gandrīz beigusies. Ja darbus nepagūs izdarīt līdz nākamā gada beigām, zūd iespēja saņemt arī plānoto Eiropas fondu atbalstu. Tas teorētiski var sekt līdz pat pusē no izmaksām. Taču pirms to izmaksāt, vērtēs arī projektā sasniegto. Mums rīcībā nav precīzi dati, cik par cik kādu apjomu tad pašvaldība plāno šos rādītājus samazināt, tad līdz ar to ir grūti to teikt. Bet pastāv ļoti augsts risks, mēs varam apliecināt, pastāv ļoti augsts risks, ka varētu būt finanšu korekcija. Projektēšanas firmas BRD projekts pārstāvis Jānis Bidzāns norāda, ka citur pie līdzīgiem apstākļiem risinājumi, kas tagad izvēlēti Skanstē, esot strādājuši, un viņu projekts pie vainas nevarētu būt. Tur visi iesaistītie, kas bija, meklēja dažādas risinājumus, kā varētu kaut ko uzlabot, un tas process tur, protams, varēja iet raitāk labāk, bet teikt, ka tas risinājums ir kaut kāds nepareizs, un es tam tā kā, negribētu piekrist. Būvdarbi uzticēti apvienībai, kuru veido RR Nord, iepriekš Rīga Rent, SIA Eko Osta un Baltijas Būve. Viņi uzsver, ka pie projektēšanas nav piedalījušies un nevar uzņemties atbildību par nepilnībām būvprojektā. Būvnieks, būvdarbus veicot atbilstoši izstrādātajām būvprojektam, konstatēja, ka grunts nestspēja projekta zonā un ārpus tās ir būtiski vājāka, nekā tas tika norādīts būvprojektā. Tāpēc būvdarbi objektā tika apturēti līdz jauna būvniecības risinājuma saņemšanai no būvprojekta izstrādātāja.
Paredzams, ka darbi, kas jau paveikti un vēl jāpaveic tuvākajā laikā, izmaksās ap 13 miljoniem eiro, kas ir par aptuveni 2 miljoniem mazāk nekā iepriekš bija pielīgts. Tomēr, lai pabeigtu visu, kā sākotnēji plānots, vajadzēs vēl 5 līdz 7 miljonus eiro, liecina aptuveni aprēķini. Turklāt vēl nav zināms, cik lielu daļu no jau ieguldītās infrastruktūras vajadzēs nomainīt pēc dažiem gadiem. Mēs esam pasūtījuši ekspertīzi, ja, un attiecībā no šiem te rezultātiem, ko parādīs ekspertīze, mēs tad arī attiecīgi reaģēsim un vērsīsimies, piemēram, ar zaudējumu piedziņu ja, pret šiem te vainīgiem. Tiesa gan tās nav vienīgās problēmas, kas šo projektu vajā. Pašvaldībai sākumā piederēja pat mazāk nekā puse zemes gabalu šajā teritorijā. Tomēr 4 gadu laikā visi īpašuma tiesību jautājumi aizvien nav atrisināti. Pilsētai nav izdevies iegūt zemes gabalus, kas pieder apsūdzētā bijušā maksātnespējas administratora Māra Sprūda ģimenei. Taču arī šī daļa izslēgta no projekta pirmās kārtas. Zemē ir jābūt, līdz projekta īstenošanas beigām, ir jābūt pašvaldības īpašumā. Un jā, tad šis ir tas posms, ko mēs vēl gaidām īpašuma departamenta aktīvu rīcību, lai veiktu šos pēdējos atsevināšanas soļus. Galvas sāpes sagādāja arī pamatīgais naftas piesārņojums, kas atklājās vien būvdarbu laikā. Ar būvnieku noslēdza papildu vienošanos, lai zemi attīrītu, taču valsts vides dienestam bija aizdomas, ka daļa no piesārņotās zemes nonākusi Kalngalē Carnikavas pagastā. Par to sākotnēji bijis krimināla process, bet tas izbeigts. Būvnieks norāda, tur izvestā grunts neesot saturējusi piesārņojumu, bet vides dienests par šo turpina izmeklēšanu administratīvā kārtā.